Ну, сектор. Gribu smilģielā 5 nogļu, tu nezinu, kā nokļu viņš mums prītās. Jā, nu smilģielā kara, jā. Nu, jā. Jā, sotu galas. Nu, te lūdzu. Nu, pasties, jā, vēlreiz. O, jā, var pasties. Galusas? Jā. Nu, sēk, sēk. Ir sarkanais. Nu, ir. Nu, ļoti smuka, nu tāda, nu vispār. Nu, cita smuka, bet jābūt rāmi. Tik labi nebūs nevajadzētas. Smuku un rāmīnu. Nu, tad mēģināsim nokoncentrēties, nokoncentrēties, mēģināsim. Nu, jā. Un mums tā kā pa brīnum, ka mums tur tiešām ļoti labi viss sanāk, un tādā ziņā, ka mēs sapulcējāmies 10 cilvēki, un 5 no tiem valdes locekļi. Un tā. Bišķi šokējoši jums būs dzirdēt, ja, kad mēs spriedām par diviem jautājumiem. Pirmais bija par to, vai 16. Marta sapulce vispār ir atzīstama par pilnsapulci. Ja, un kādi tur ir tie apakš jautājumi, kas ir vai viņi tik pēc statūtiem atbilstoši pamatos organizēt. Un otrs jautājums bija tieši par konceptuālo metodiku. Ja, vai mēs... Kādu metodiku mēs vēlamies konceptuāli izmantot, lai sasniegtu Latviešu biedrības mērķus. Jo, lai kā es esmu mēģinājis mudināt tikties, tomēr nav tas izdevies. Un... Šinī gadījumā sapulcē piedalījās Edvīns Čulkstēns, Valds Šteins, Margarita Šteina, Ines Klibiķa, Jānis Stepis, Andrejs Bubindus, Ojārs Skadiņš un vēl daži cilvēki, kuri jums mazāk pazīstam. Bet mēs nonācām pie secinājuma, kad 16. Marta sapulce bija informatīva jauna vieta pieteikšanās sapulce, nevis Latvijas biedrības pilnsapulce. Un tātad tas, ko mēs secinājām, ir, ka 16. Marta sapulce ir uzskatām par informatīvu jaunu biedru pieteikšanās sapulci, nevis par latviešu biedrības pilnsapulci. Un tā īsi, ja te ir vairāk parādīs, par kuriem statūtu punktiem tas atbilst, bet arī tas, ka latviešu biedrībai šobrīd nav priekšsēdētāja vai tā vietnieka, un joprojām nav arī runas vīru. Ir tikai 8 valdes locekļi, jo Jānis Krastiņš nav kopš dibināšanas piedalījies valdes darbā. Bet tad arī šodien arī pienāca vēstuli no valda Šteina, kur viņš smaltāk šos jautājumus iztirzās. Un viņš uzskata, ka mums pagaidām arī nav vajadzīgi vairāk... ka mēs varam ar šo valdi arī pamatā sākt strādāt, kāpēc mums izdosies uzņemt ap 100 biedru, statūtos atbilstošā secībā uzņemt ap 100 biedru, un tad varētu pilnsapulci rīkot. Un tāpatās valdes priekšsēdētāji mēs neesam ievēlējuši, tur bija, tas ir uzfilmēts mums, materiālos video, kā tas notika, un mēs esam ļoti pateicīgi, ka Ilmārs ir uzņēmies šo smago darbu, bet būtu labi veikt šo darbu sēdēs pēc rotācijas principu un apstīties, kā citiem cilvēkiem ir talanti vadīt sapulces un pastīties, kā tas jautājums var attīstīties. Tāpatās jautājumā par runasvīriem. Runasvīri arī nevarēja tikt ievēlēti, jo viņiem pat vispār netika iespēja dot prezentēt savus personus pirms vēlēšanām. Neviens runasvīrs vispār nepiecēlās un nepateica vispār, pat kas viņš ir, kādi viņiem ir specialitātes, kādi viņiem ir plāni, kādi viņiem ir rīcības plāni, lai sasniegt biedrības mērķis, ko viņi vēlās darīt. Ja, tas notika, tas bija pilnīgi nepieņemams process, kā tas notika.
Tāpat tās arī tas, kad sapulci vadīja Ilmārs, viņš bija priekšsēdētājs, viņš vēl bija arī kārtības sargs. Visas trīs personas vienā, visas trīs uzdevumi vienā personā, tas ir pārāk smags trīkājas, lai varētu viss labi izpildīt šī gadījumā. Ja tur tāds kļūts, mums nevajadzētu vairs pieļaut, tās pozīcijas vajadzētu pārdalīt uz vairākām personām, vai, lai nenotiek tā, ka cilvēki pieslogot un sāk pļaut uz cilvēku. Tas ir tās otrīnies sakulis lēmēs. Jā. Vai tu tur bija visu pārēju? Vai viņi pabēja? Tur bija pieci vēlas locekļi. Okay. Lai pabēja. Un tālāk jautājums bija arī par to, kad nu šeit ir tie. Būs ātrāk, bet tam mēs ieiesim blakus, jo būs viens pircējs. Par šitām lietām, ja nu esam paturpināsim blakus. Es to līdz tikai pabeigšu. Nē, nu pabeigsim tur. Mēs esam mierīgā garā. Tikai pāriesim uz to tautu. Krāsas paņemam līdz. Šā vai tā būs jānes uz turē? Jā. Krāsas.